Re! Viss ēters ir te! Gudinot izcilo teātru un kino aktieri Valentīnu Skulmi, kuram 21. aprīlī apritēs 100. jubilēja, tapis koncertu uzvedums Valentīnas Skulme 100 vēstulēs. Tas šīs nedēļas nogalē būs skatāms Mālpils kultūras centrā, jo paša aktiera dzīve bijusi cieši saistīta ar Skulmju mājām Mālpils pagastā. Uzvedumā iesaistīti dažādi mākslas atzari, mūzika, deja, vizuālā māksla un teātris. Un par šo salikumu mēs izvaicāsim tā režisoru Kārli Anitenu. Labrīt, Kārli. Labrīt. Labrīt. Kā uzdevums, jā, bija noteikti sarežģīts, bet uzvedumā izdosies atspoguļot tik kolorītu personību, kas bija Valentīnas Skulme. Jā, nu es domāju, daudziem gan kino skatītājiem, gan arī teātra skatītājiem Valentīnas Skulme noteikti saistās ar tādu ļoti, ļoti spilgtu raksturu komiķi. Nu, Vella, Kalpi un Melnā vēža spīles un daudz citas filmas, kā arī nu, teātrī, piemēram, leģendārais Sherlocks Holmes. Ja? Tie, kuri vēl to ir redzējuši, droši vien atcerās, bet izrādās, ka Valentīnas Skulme ir bijis ļoti čaklas vēstuļu rakstītājs. Un, tā kā darba gaitas viņam ir bijuši Rīgā, bet sieva dzīvojas Mālpilī un arī daudz ir nācies braukāt kino provēm par bijušo padomu savienību, tad loģiski viņš ir ziņojis gandrīz katru dienu un arī vairākas reizes dienā vēstulēs, kā viņam klājas. Un tur mēs ieraugam pavisam citu cilvēku. Kā daudziem komiķiem diezgan drūmu cilvēku. Diezgan skumju, diezgan tādu cilvēku, kurš visu dzīvi meklē to ideālu, ir neapmierināts ar sevi, ir neapmierināts ar mākslas panākumiem, ar ļoti daudz, ko ir neapmierināts, bet tāpat laikā viņā iekšā ir tas dzinulis, kas visu laiku liek iet uz priekšu, lai tiktu līdz šim ideālam. Un man bija ārkārtīgi interesanti šīs vēstules lasīt. Ir, protams, arī daudz vēstuļu, kuras ir sūtītas Valentīnam, nu, un tad no šīm 100 vēstulēm mēs mēģinājām uzburt, pat ne uzburt, mēģinājām parādīt to mazāk zināmo Valentīnas Skulmi, nu, to, kur zināja droši vien viņu tuvie cilvēki. Bet tās 100 vēstules jau pašas par sevi ir, es saprotu, izlase. Vai tas ir viss, kas ir saglabājies? Jo, ja rakstīja vairākas vēstules izlase. Pienā, tad... Tur, es domāju, ka jums te varētu studiju piekrāmēt līdz augšē ar tām vēstulēm. Vēstuļu ļoti daudz, un tas bija ļoti sarežģīts uzdevums atlasīt šīs vēstules. Nu, lūk, un tad šīs 100 vēstules gan ar Valentīna bijušajiem kolēģiem Katrīnu Pasternaku un Juri Kalniņu tiks burtiski lasītas, tās tiks arī izdejotas, mums ir divi dejotāji, Egi Jabarovič un Rēnis Rešetins, kuri vairākas vēstules izdejos. Mums ir gleznotāja Anitra Bērziņa, kur ir radījusi scenogrāfiju, tātad speciālas gleznas šai izstādē, kas arī ir šīs vēstules. Mums ir mīms Andris Apinis, kurš... Nu, teiksim, tā būs Valentīnas Skulmes aura šajā iestudējumā. Un mums ir divi brīnišķīgi pianisti, Roksana Tarvidi un Kaspars Bumbišs, kuri mēģinās nospēlēt šīs vēstules. Un Oskars Pauliņš, gaismākslinieks, vēl darīs visu iespējamo, lai kāda vēstule arī caur gaismu taptu. Redzam. Tā kā, ļoti domāju, komplicēts, ļoti bagātīgs uzvedums. Daudz žanru tāds kokteils. Jā, un nevajadzētu baidīties, ja gadījumā kāds nu, ir piemirsis Valentīnas Skulmes dzīves ritumu, tad kultūras namu foajē, kurš ir tikpat liels kā Dailes teātra foajē, būs šajās dienās skatām izstāde, kur varēs uzzināt precīzi, kas, kur, kad un kā ar Valentīnas Skulmi ir noticis. Un, protams, aizdoties arī uz Skulmju mājām un paskatīt uz ekskursija gida pavadībā. Jā, jā, nu tāds pilnīgi komplekss risinājums. Es domāju, ka brīvdienās piektdien jau var iet no darba prom ātrāk, divos, sesties mašīnā braukt. Piektdien, sestdien, jā. Piektdien, sestdien, 22. 25. Jā, nu vēl laikam 2. jūlijā būs arī skatāms. Nu, un tad, ja atsaucība būs liela, gan jau, ka rudenī ar